Re, viss ēters ir te! Lai palielinātu zivju resursus Latvijas ūdenstilpēs, tiek rīkotas arī dažādas akcijas, un viena no tām ir Pasaules dabas fonda organizētā akcija Spoku tīkli. Tā notiek otro gadu, un galvenais mērķis ir atrast ūdenī pamestos tīklus, kas nodara kaitējumu videi. Akcija beidzās ar ezera pārbaudi Kuldīgas novadā un vairākas Kronas televīzija. Laiva sagatavot un Kuldīgas novada pašvaldības policisti dodas uz lielo mazo Nabas ezeru, lai pārliecinātos, vai šais ezeros nav atstāti tā saucamie spoku tīkli, iekšējos ūdeņos pazaudēti vai nelegāli atstāti zvejas rīki, kuri neviena nepieskatīti turpina ķert zivs un citus ūdens iemītniekus. Lai šādu darbu veiktu pēc iespējas kvalitatīvāk, policijas rīcībā ir speciāli ierīce eholots, kas rāda visu, kas atrodas ūdens gultnē. Būsim atkārti pazuduši cilvēki, ūdens, kas ir ūdens līdējais glābējis. Var strādāt kaut kādu X laiku, viņam ir jāatpūšās. Nu nevaru savādāk. Ar cilvēku krastā to nesaprot. Viņam ir emocijas radinieks ir apakšā, lūdzu pēc iespējas ātrāk, viņš nevar. Un tad pārmeklēt šādu gruntu, principā, ja ir stāvs vienīgā metode, tad ar šo var redzēt. Tad ātrāk atrod, kur viņš ir. Vecā labā sentā metode. Vākam līdzām, tikko tīkls aizķersīt. Kampaņu spūku tīkli jau otro gadu rīko Pasaules dabas fonds sadarbībā ar novadu pašvaldības policijām. Mērķis ir attīrīt ūdens tilps no šiem vecajiem tīkliem, kas turpina radīt kaitējumu videi. Šai reizē pārbaudītajos ūdeņos Kuldīgas novadā tīkli netika atrasti. Vēl šogad apsakot ezeri, piemēram, Limbažu, Engures, Dagdas, Carnikavas un Smiltenes novados, rezultāti bijuši dažādi. Piemēram, Dagdas novadā, tur tā situācija vienkārši tāda, ka tur ir viens inspektors uz 100 ezeriem. Loģiski, ka viņš nevar viens pats tikt ar to galā, tur viņam ir nepieciešama liela sabiedrības iesaiste. Tur bija vairāk, tas bija tieši Ežezerā, kur ir visādas saliņas un līcīši, kur ir ļoti viegli paslēpt tos tīklus. Engures ezerā mēs izvilkām 50 metrīgu tīklu, kas acīm redzam, jau tur bija ilgāk laika brīdži, jo bija apaudzis ar aļģiem. Kuldīgas novada pašvaldības policija atzīst, ka ar malu zvejniecību visvairāk iznāk cīnīties Ventas upē. Tas licis rakstīt arī nevienu projektu, lai piesaistītu Eiropas fondu finansējumu aprīkojumu uzlabošanai. Tā vairākas vietas aprīkotas ar novērošanas kamerām, iegādāts ne tikai eholots, bet arī nakts redzamības un citu funkciju kameras. Ieva Benefelda, Lans Peršvits, Grundas televīzija.